Labrīt, labrīt, pēc ilga laika izdomāju nofilmēt video. Kā jūs redzat, iznācu pa mājas durvīm. Un šeit vajadzēja būt taciņai. Viss ir aizsnidzis. Un tad šo to nofilmēšu, kā es mēģināšu ar mašīnu tikt ārā. Jo varbūt, kā jūs esat iepriekšējos video redzējuši, mans piebraucamais ceļš ir apmēram 400 metri. Un traktors man patreiz nav. Ceļš nav izšķūrēts, tā kā cīnamies. Jā, reku mūsu sunītis. Mūsu niknais sargsuns. Šāda lūk te kārtiņa pa nakti uzsnigusi. Jā. No, traktoriņš ir piedarbināts. Apsnidzis, sasalis. Vakar jau iekšā, lai tiktu, bija diezgan grūti, tā kā jūs jau redzat, viss ir piedzīts ar sniegu. Nu, tā kaut kā izskatās ceļš, ja to var nosaukt par ceļu. Nu, ieskrējien ceļš ir iztīrīts, mašīna ir notīrīta. Nu, mēģinam. Kas tu tur pa vilku? Nu, aiziet, laižām! Čiki čiki bām bām, čiki čiki bām, čiki čiki čiki, čiki čiki čiki, uhuhu. Čiki čiki bām bām, čiki čiki čiki, čiki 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 bām bām bām, uhuhu. Nu, pagaidām tīrs mukiet. Galvenais nekur neapstāties. O. Ir super! Šitais autiņš tāds viegls, viņš iet cauri ar B6 Passat. Es pagājušu ziemu, man liekas, katru reizi, kā es mēģināju nogrimt. Vot tā. Oh. Nu, ceļš jau droši vien arī nav šķūrēts. Nē, bet kāds ir braucis? Nu lūk, šis ir tas supervērtīgais autiņš. Passats D3, 91. gada 1.9 turbo dīzelis. Iet pa visiem sniegiem. Kā jūs redzēt, viss bampers ir nolausts, piedzīts ar sniegu. Pofig! Iet tā kā prieks. Tā kā, ja jūs gribat pirkt, droši 5,5 tūkstoši un mašīna ir jūsu. Tā, nu atkal nodarbojos ar stulbumu. Sniegs ārā sniega. Un es lāpstoju. Visu sētu jau iztīrīju. Un nu virzos pa ceļu uz priekšu. Oi, līdz pat līkumam un vēl aiz līkuma gabaliņš. Tā kā līdz vakaram, līdz tumsai būs ko darīt. Un nevar netīrīt. Tāpēc kā sniega atkal. Ja es atļaušu viņam krāties, tad būs labi. Tad netiksim vairs ārā no šeins. O, cik skaisti! Cik forši ziema. Tas ir super. Patīrīju sētā sniegu. Tagad uz jumtu baigā kārtu virsū. Negribas jau pirmajā ziemā riskēt. Blin ritīgi. Ko redzēt? Kaut kādu 15-20 cm. Šorīt ir nākošais rīts pēc vakardienas rīta. Kā jūs redzēt, šorīt man nekas neizdevās. Sniegs ir pārāk bies. Mašīna praktiski peldēja un jā, bišķi sanāca nobraukt no ceļa nost. Ārā netiek. Tad nu, ņemam divas lāpstas un rokamies. Varbūt paspēs uz darbu, varbūt nepaspēs. Kas to lai zina. Sestdienas rīts. Ceturtā sniegotā diena. Atkal diena ir iesākusies ar tīrīšanu. Bet labi, sportiņš jau ir vajadzīgs. Mašīna man ir palikusi reku tur. Vakar vakarā netiko līdz mājai.
Šis ir mans autiņš aerodroms, tas noracies tas sniegā, nebrauc vairs tas.